Sveicināti skatītāji! Šajā raidījumā stāstīsim. Lai rosinātu jauniešus izvēlēties mediķa profesiju, Vidzemes slimnīca noslēgusi sadarbības līgumu ar Valmieras valsts ģimnāziju. Pasniegtas arī Valmieras novada balvas izglītībā. Bet kāda būs Valmiera muižas vēsturisko staļļu nākotne? Noslēgumā stāstīsim arī par izstādi pilsētvidē, kas atklāta par godu māksliniekam Mārim Bišofam. Lai mazinātu mediķu iztrūkumu veselības nozarē, Vidzemes slimnīca parakstīja sadarbības līgumu ar Valmieras valsts ģimnāziju. Un šī projekta laikā jauniešiem būs iespēja izprast, vai medicīna ir tas, kas viņus interesē, un vai šī ir tā joma, ko viņi vēlas apgūt arī jau pēc vidusskolas. Valmieras valsts ģimnāzijā viena no četrām izglītības programmām ir medicīna. Ģimnāzijas stratēģija ir attīstīt katru no skolā esošajām programmām tā, lai viņa atbilst saturam un nosaukumam. Ja man ir skolā izglītības programma medicīna, tad viņa ir iestrādā tā, cik vien iespējams medicīnai tuvu to var darīt vidusskolā, nebūdami medicīnas augstskolas vai koledžas studenti. Mediķa profesija tomēr prasa iepazīties, pataustīt, redzēt praksē, visu nevar izstāstīt un parādīt. Mēs dodam kā prakses vietu, kā paskatīties reāli, būt kopā ar ārstiem, būt kopā ar māsām, redzēt šo darba vidi, redzēt, cik viņa reizēm ir grūti atbildīgi. Kopumā programmā ir iesaistījušies vairāk nekā 70 skolāni, kuriem ir interesi iegūt padziļinātāku ieskatu medicīnas nozarē. Šāda sadarbība ir notikusi ar jūsu skolu, bet nāko dažādiem laikiem, Covidam, kā mēs zinām, un citiem apstākļiem, tā sadarbība mazdrusciņi apsīka. Mums kā vienam no lielākajiem darba devējiem, mums ir ļoti liela interese piesaistīt jaunos mediķus, gan kā mūsu kā darbinieks, gan arī, protams, ārsta un māsas un vispār mediķa profesija. Mācību gada laikā jaunieši apmeklēs lekcijas un praktiskās nodarbības Vidzemes slimnīcā, kuras vadīs nozares profesionāļi. Sadarbības mērķis ir sniegt jauniešiem iespēju tuvāk iepazīt medicīnas profesijas, tādā veidā gūstot priekšstatu, kā darbojās katrs slimnīcas profils. Tie cilvēki, kas domā par medicīnu vai arī vēl tā kā īsti nedomā, viņiem ir iespēja nonākt tajā vidē, kas ir medicīna. Mums ir vairāki profili, mums teiksim, ir astoņi profili, ko skatīties. Neatliekam uzņemšanas nodaļa, tad ir internais profils, tad ir ķirurģijas nodaļa, tad ir operācijas zāles, tad ir dažādi tāds diagnostikas iekārtas. Tā kā to, kas būs interesanti pašiem skolniekiem vai jauniešiem, mēs mēģināsim pielāgoties. Pēc sadarbības līguma parakstīšanas jauniešiem bija iespēja dzirdēt jauno un topošo mediķu pieredzes stāstus saistībā ar studijām un darbu medicīnas nozarē. Mediķa profesija prasa daudz, grūti mācīties un, protams, jāmācās būs visu mūžu, jo arī šeit attīstība notiek ļoti strauji, nāk jaunas metodes, jauni veidi. Jaunas metodes, kā ārstēt jauni medikamenti. Katru gadu Valmieras valsts ģimnāzijas absolventi izvēlas uzsākt studijas medicīnas nozarē. Pauž gandarījums skolas direktors Arturs Skrastiņš. Valmieras novada pašvaldība koncertzālē Valmiera godināja 62 pedagogus ar balvu izglītībā 2023. Dosimies uz Valmieras Pārgaujas ģimnāziju un Trikātes pamatskolu, lai iepazītos ar diviem no šiem pedagogiem un ielūkotos arī viņu ikdienas darbā. Katru gadu Valmieras novada skolas kolektīvi izvirza savus kandidātus balvu izglītībā par nozīmīgu personisko ieguldījumu pedagoģiskajā darbībā un sasniegumiem izglītībā. Viena no šīm gada laureātēm ir Valmieras Pārgaujas valsts ģimnāzijas, dizaina un tehnoloģijas un vizuālās mākslas skolotāja Anta Zīverte. Man jau tas lielākais paldies jāsaka saviem kolēģiem par to, par manu darbu novērtējumu, par atzinību. Sajūtas jau brīnišķīgas. Šajā mācību iestādē skolotāja strādāja jau 8. mācību gadu. Taču kā skolotāja ir jau ar 30 gadu stāžu. Es vienkārši daru savu darbu, dekorēju skolu, mācu bērniem vizuālo mākslu, dizainu tehnoloģijas. Man patīk, ka bērniem strādāt. Mēs varam kopā pasmieties, arī parunāties pa dzīvi, bet arī nopietnību un stingrību darbs jāizdara. Bet
kopā ar jokiem, ar smaidu. Ienākot skolā, uzreiz pamanām gan pašu Sandas, gan bērnu radošie darbi. Skolotājs radošums ir visai iespaidīgs, sākot jau ar logu dekorējumiem, beidzot ar ziedu kompozīcijām izlaidumos un žetonu vakaros. Nepamanīt Andas Zīverts darbu vai Olitas darbu, nu to vienkārši nevar, jo Andiņa ir mūsu labā feja, mūsu mākslinieca, mūsu, es nezinu, radošais gars skolā, jo man liekas, ka mums ir slava. Tālu, manuprāt, ne tikai Valmierā, bet arī Valmieras novadā un Vidzemē, droši vien Latvijā ar mūsu noformējumu, ko veido Anda jau kuro gadu. Anda Zīverta kā lielāko skolas vērtības saskata skolotājs, kas šeit strādā. Lai arī šobrīd nepieciešams pielāgoties jaunajai izglītības programmai Skola 2030, problēmas tas ikdienā nesagādā. Es baudu to darbu, te viegli strādāt, nav grūti. Un arī bērni brīnišķīgi, nu, nav tādu milzīgu izaicinājumu. Varbūt, ka mainās tās programmas un tā, bet nu, viss jau ir izdarāms. Ir pilnīgi nomainījusies tā programma, bet bērniem patīk, man arī patīk redzēt kādu skaistu darbi. To vienkārši mazliet varbūt citādāks skats uz to visu. Šīs balvas laureāts ir arī Trikātes pamatskolas skolotājs Guntars Purgalis. Pedagoga pienesums skolas ikdienā ir gan liels. Guntars ir ne tikai sporta un dizaina un tehnoloģijas skolotājs, bet arī skolas saimnieks, radošs un ar deju sirdī. Mēs ļoti mācāmies valsi. Es viņiem lieku dejot valsi, un es gribētu, lai arī šie te bērni, kas ir, lai viņi arī dejotu skaisti. Guntars pats sev uzskata par ļoti stingru skolotāju, taču ar bērniem veido draudzīgas attiecības. Es ten kādu mirkli neesmu skolā, ja tad skrien riņķī, apķerās. Skolotāji, kāpēc nav sports šodien, kāpēc ir matemātika, kāpēc, nu tad laikam tas vien nozīmē, kad kaut ko... Nu, es nezinu, vai es daru kaut ko savādāk kā pārējie kolēģi. Ja jāizvēlās mīļākais mācību priekšmets, kur pasniegt, tad šobrīd tā ir mājturība, jo mūsdienās bērniem vairs nesot tik liels deksmes un vēlmes izaugsmai sportā. Man nepatīk, ka mēs visi taisam vienādas āmurkātas, piedodiet. Man patīk šis, kad ir daudzveidība, jā, nevis visi din. Trikātes pamatskolas skolotāji motivē bērni, kas vēlas mācīties un sevi attīstīt. 30 gadu garumā vēlme strādāt par skolotāju nav apsīkusi. Tad, kad mēs jūnijā aizējam atvaļinājumā, ja, nu, es jums atklāju teikšu, ka 1. augustā man tā kā tāda vēlēšanās ir nākt atpakaļ. Es neesmu mājās sēdētājs, es nezinu, vai es gribēšu nosēdēt mājās. Es labprāt vēl pastrādāt, man gribās. Visu laiku ir gribējies nākt, nav tā, ka es nāku ar iebumu. Ja cilvēks nāk uz darba ar iebumu, ja, tad tur ir duris un staigājiet. Ja. Es vēl nāku tiešām ar prieku, ja, tā kā šodien. Pateicībā par ieguldījumu skolotājiem Valmieras novada pašvaldība apbalvojumu saņēmējiem pasniedz apliecinājumu rakstu, pildspalvu komplektu ar īpašu gravējumu un naudas balvu 150 eiro apmērā. Bet tagad dosimies reklāmas pauzē. Palieciet ar mums un uzzināsiet, kāda būs Valmiera muižas vēsturisko staļu nākotne un iepazīsim arī izstādi, kas atklāta Valmierā par godu māksliniekam Mārim Bišofam. Valmiera muižas kultūras biedrība ir meklējusi dažādus veidus, kā attīstīt Valmiera muižas vēsturiskās ēkas. Ar aizraujošām diskusijām un radošām idejām aizvadīta darbnīca Jaunā Eiropas Valmiera muiža vēsturiskie staļi. Par to, kā atjaunot vēsturisko mantojumu un dotiem jaunu elpu, skatīsim turpinājumā. Atjaunot nevis celt no jauna ir viens no Eiropas Bauhaus rīkiem, kurā jau lieliski parādās Valmiera muižā iepriekš paveiktais. Pērn darbnīcas ietveros mēs plānojām, domājām un runājām par Valmiera muižas pils torni un par pieglošo teritoriju. Es esmu piesaistīts ideju ģenerēšanā, jo laikam man ir liela pieredze un esmu to darījis diezgan daudz, kā arī man bija arī tas gods strādāt ar Valmiera muižu iepriekšējā gadā, kur mēs izstrādājām šī torņa un parka idejas. Un tas mans uzdevums ir mazāk varbūt vadīt, vairāk dot tādu mērogu, domāt plašāk, censties radīt šeit kaut ko pāri laikam. Vēl tiek gaidīta torņa rekonstrukcija un atjaunošana, taču pašlaik tiek veikta dokumentu sakārtošana, lai vēsturiskie Valmiera muižas staļi nonāktu Valmieras novada pašvaldības īpašumā.
Tad šogad mēs esam pieķērušies pavisam tādam neierastam īpašumam, jo līdz šim tas sabiedrībai nav bijis pieejams. Ja tad attiecīgi Valmiermuižas vēsturiskie staļi, šeit tad ir bijuši saucamie baronu staļi. Domājot vēl arī par tukšām ēkām, kas ir Valmieras novadā, nu, šie vēsturiskie staļi noteikti nav vienīgie. Mums ir arī, jā, arī citas pašvaldībai piederošās ēkas, kas šobrīd stāv tukšas un kurām ir jādomā pielietojums vai jāatrod nomnieki. Un, nu, tas ir tāds nevisai viegls uzdevums. Pasākumā piedalījās pārstāvji gan no Valmieras novada pašvaldības, gan arī no Vidzemes plānošanas reģiona, biznesa inkubātori, ciemiņi no Līgatnes papīra fabrikas, Rīgas radošās telpas Provodņiks, kā arī vietējie iedzīvotāji, kas labprāt iesaistās šī projekta plānošanā. Gandrīz 20 cilvēku sastāvā attiecīgi, tad skatāmies uz šiem Valmiermuižas vēsturiskajiem staļiem un vērtējam idejas, domājam, ko šeit varētu attīstīt. Domājot par šo teritoriju, nu, vēsturiski šeit ir bijusi, jā, barona uzņēmējdarbība. Iespējams, ka šeit arī redzēs, ko radošie cilvēki izdomās, bet es domāju, kādās idejās noteikti arī pavīdēs varbūt tāda mazā uzņēmējdarbība, jo lielos industriālos parkus jau Valmieras novads attīsta. Darbnīcā izskanēja daudzveidīgas un radošas idejas, uzsverot kultūras mantojuma revitalizāciju, sadarbības veicināšanu, īpaši vēršot uzmanību nacionālu un starptautiska mērogu risinājumiem. Es domāju, ka šī varētu būt vieta kaut kam jaunam. Es ļoti ceru un ticu šī, neredzot vēl idejas, šī varētu būt vieta, kur gribas atgriezties, kur gribas nonākt un kur gribas pakavēties. Šie staļi ir tā mazliet, nu nav tā ļoti, ļoti redzamā vietā. Un tā kā arī šī ir slēgta teritorija, nu varbūt daudz nav pat pamanījuši, ka šeit ir nu, iespējams tāda liela vērtības slēpjas. Nākamajā posmā tad šīs idejas tiks noapaļotas un jau sagatavot tādai tālākai formai, lai mēs tad varētu iesniegt gan pašvaldībā iekšā, gan arī paši kā biedrība skatīties, ko mēs no tā varētu īstenot nākotnē. Radošo ideju darbnīcu Jaunā Eiropas Valmiermuižu vēsturiskie staļi atbalsta Valmieras novada pašvaldību. Valmiermuižas vēsturisko staļu iespējamie nākotnes scenāriji varētu būt vietējai sabiedrībai noderīgi projekti. Kā mainījusies Valmieras pilsētvide? Aizvadītajā nedēļā atklāta izstāde par godu māksliniekam Mārim Bišufam, kur viņa un vēl 9 mākslinieku jaunizveidotie darbi apskatāmi dažādās vietās Valmierā. Kādās? Par to stāstīsim turpinājumā. Valmierā atklāta Latvijas laikmetīgās mākslas centra un Valmieras novada pašvaldības organizētā izstāde pretrunu pilns zīmējums ar gaišredzības iezīmēm. Mēs paņemam kādu vēsturisku artefaktu vai kādu vēsturisku figūru un aicinam jaunākas paudzes māksliniekus veidot dialogu ar šo vēsturisko jau tādu pavedienu. Un šeit tas bija dzīves klasiķis Māris Bišofs un mēs uzaicinājām 9 autorus, gan māksliniekus, gan arī tekstu autoru Jāni Joņevu un dzejnieci Mariju Luīzi Meļķi. Izstāde veidota kā atvērts muzejs, atvērta pilsēta, kas vēsta par to, ka māksla ir visur. Mākslas darbi aplūkojami uz Valmierā esošo namu sienām, jumtiem, parkos, skolās, pat baseinā un citviet. Gribējās, lai šī māksla ienāk cilvēku mājās, lai tā nav māksla, kas ir kaut kur muzejā, kaut kur aiz izstāžu zāles sienām, kur varbūt daudz cilvēku nemaz nekad dzīvē neieiet, ka tas ir tieši tāds formāts, kas uzrunā cilvēku no mājām līdz darbam vai no mājām līdz skolai, ka tu visur pamani, ka tie karodziņi, tie ir šie reklāmas stendi, tās ir gaismas kastes vai jebkas, kas tev liek aizdomāties, kas tad ir tas, ko es redzu un kāpēc tas ir šeit. Mākslinieks Māris Bišofs norāda, ka ir individuāls mākslinieks un lai arī sākotnēji šaubījies par izstādes tapšanu un savu dalību tajā, atzīst, ka ir priecīgs par to, kā viss izdevies. Tagad es esmu ļoti apmierināts, ka viņi ir izdevusies un iznākusi, vai ne, un ka tik daudz brīnišķīgi mākslinieki piedalās. Mākslinieks stāsta, ka interese par mākslu viņam ir bijusi jau sen, un pie tā Māris Bišofs arī pieturējies. Iepazinis dažādas pasaules vietas, tostarp Ameriku, Franciju, Izraēlu. Mākslinieks stāsta, dzīve viņu tur vadījusi.
Nu, atgriezies uz dzīvi Latvijā un zīmē ikdienu, darbos iekļaujot dažādas vērtības. Es lieku savu pasaules uzskatu, savu amata prasmi, savu filozofiju, savu... Mans darbs ir ļoti mainījies ar gadu laikā. Tas, ko es šodien taisu, tas ir pilnīgi savādāks ar to darbu, kas es kādreiz dadzīs strādāju, latkais puika biju. Izstādes darbu tapšanas procesā māksliniece Ingrīda Pičukāne darbojās ar jauniešiem, radot Māra Bišofa zīmējumu feministiskās un citas interpretācijas, kas lūkojamas Valmieras valsts ģimnāzijā, kā arī uz vides stendiem. Process nebija viegls, jā, bet man ļoti patika, nu man gan arī ar bērniem ļoti patika strādāt, un kā viņi strādāja, un arī cik fašas viņiem bija idejas. Nu, gandrīz sanāca tā kā kopēt, un tad līdz ar to nu, tā kopēšana, bet manā stilā tas iedod arī kaut kādu impulsu man, nu, tādā tīri formālā veidā. Un, protams, arī man likās interesanti domāt idejas, kā to pavērst tā kā tādā feministiskā plāksnē. Miedarbojoties ar Māra Bišofa daļradi, Ēriks Božis izveidojis divus objektus. Viens no tiem – Triumfa arka Jāņparkā un arī instalācija Māja, kurā vēl nav klavieres. Kas atrodas Valmieras Pārgaujas ģimnāzijas kādreizējā baseinā. Man ir viena ļoti konkrēta lieta, ko es ieraudzēju viņa daļradē, un tā ir absolūtā brīvība. Tā, man liekas, spēcīgākā no vērtībām. Brīvība ir tas, ko mēs redzam viņa zīmējumos. Ja? Tur nav aizspriedumi, tur nav kompleksa, tur ir prieks, nekaunība, laime. Zināt, kā ar jautrību, un tas ir tāds īpašība kompleks, par ko, man liekas, kurš cilvēks var tikai sapņot. Izstāde pilsētvidē vērojama vēl līdz 10. novembrim. Raidījuma noslēgumā vēl dažas ziņas par to, ko šajās brīvdienās varēs redzēt un kādas aktivitātes tiek piedāvātas Valmieras novadā. Valmieras muzeja izstāžu namā atklāta mākslinieku Karīnas Vītiņas un Mārtiņas Skujas darbu izstāde Mākslinieka vārds paliks vēsturē. Šī Valmieras muzejā būs pirmā izstāde, kur redzēsim mākslīgo intelektu. Mārtiņš Skuja un Karīna Vītiņa, sekojot līdz aktuālajām tendencēm pasaulē, tehnoloģiju attīstībai, sociālās vides evolūcijai un ģeopolitiskajiem notikumiem, sapratuši, ka arvien vairāk cilvēku ikdienā ienāk mūsdienu tehnoloģijas, datorizētas iekārtas un mākslīgais intelekts, arī mākslas un dizaina jomā. Izstāde muzejā būs skatāma līdz 17. novembrim. Bet sestdien, no 10. līdz 14. Valmierā notiks arī ikgadējais simjūda tirgus. Tas norisināsies Rīgas ielas posmā starp Kārļa Baumaņu ielu un Līmbažu ielu, kā arī Vecpuišu parkā. Savus ražojumus piedāvās ap 350 tirgotāji no dažādām Latvijas vietām, tādējādi dodot iespēju iegādāties to, ko iespējams ikdienā mūsu pusē nevaram nopirkt. Plašajā klāstā ir amatnieku un mājražotāju sarūpētais – gan kūpinājumi, sieri, zivis un gaļa, gan kaut kas uz kārā zoba. Protams, dažādas skaistas un arī praktiskas lietas. Vienu vietu satiksim gan Valmieras novada mājražotājus un amatniekus, gan viesus no tālākām Latvijas vietām. Vecpuišu parkā būs zaļais tirgus visiem tiem, kuriem patīk rudens darbi dārzā, dodot iespēju iegādāties dažādus stādus, kokus un sēklas. Pārējo Vecpuišu parka teritoriju apdzīvos Rīgas dizaina tirgus. Simjūda tirgus laikā gaidāmas satiksmes ierobežojumi. Būs slēgts Rīgas ielas posms, kā arī Valmieras pilsētas maršrutu un reģionālās nozīmes autobusiem būs noteikts apkārtceļš. Lai rudenīgās sajūtās pavadīta nedēļas nogala un uz tikšanos Valmieras novadā!